Re, viss ēters ir te! Vai var kā citādi, vai vēl labāk svinēt leģendāru dzejnieka dzimšanas dienu, ja neklausoties viņa dzejā profesionālā izpildījumā? Šādi iespējas sniegs Mārtiņš Vilsons, tā kā Čaks ir oktobrī dzimis, un šis ir viņa mēnesis. Un tā būs Mārtiņa Vilsona dzejas izrāde Čaks Vilsons iedomu spoguļi. Aicinot uz Čaka 121. Dzimšanas dienu, šī izrāde izskanēs jau drīzumā 27. oktobrī. Paša Čaka dzimšanas dienā un viņa pēdējā dzīves vietā. Čaka muzejā Rīgā, tas atrodas Lačplēša ielā, bet Mārtiņš Vilsons šorīt mums pievienojas. Labrīt. Labrīt, mīļie, labrīt, tauta. Kāpēc Čaks varbūt tiešām vēlreiz, varbūt pirmoreiz kādam, varbūt vēlreiz kādam atgādinot, kā tas ir dzīvē nācis un ienācis, nu, beigās par čakisko līdzdomāšanu balvas arī iepriekš saņemts, Mārtiņ, vai ne? Jā, nu, ir man Čaka balva, 120 gadu jubilējā es saņēmu Čaka balvu, un es esmu ļoti priecīgs, tā ir man vienīgā un labākā balva, kas man ir. Tas ir viens. Otrs, tas varbūt no mātes man ir nācis līdz, jo mātei ļoti patīk dzeja, viņa arī pati rakstīja, un man ir šī dzejas izjūta. Bet Čaks jau ir tik īpatnējs un jauks dzejnieks, ka viņa nemaz nevar neiemīlēt. Man liekas, ka katram latvietim būtu jāzina Čaks, un es arī domāju, ka mēs visi viņu zinām. Par šo jauno izrādi, kādi posmi Čaka, kādi laikmeti, kādas rindas izvēlētas, kādi kritēriji vispār? Jā. Nu, kā lai saka, es viņu taisīju diezgan pasen jau savā teātrī Mūrs, kad es dzīvoju Liepājā. Un ņēmu tikai tos dzejojus, kas man likās tādi, kas man sēž, kas man sirdī guļ. Kas var cilvēkam kaut ko pateikt. Un vispār es izdomāju, šorīt es izdomāju, ka dzeja ir ļoti pamācoša lieta. Viņu vajadzētu lasīt visiem zinātniekiem, visiem arī tehniskiem matemātiķiem un visiem. Jo dzeja ir tā, kas mums māca domāt. Tiešām. Tā tas ir, tikai viņu vajag pareizi pasniegt. Tā kā es to darīju. Paša glāma, tas ir absolūti svarīgi un nepieciešams šajā darbā arī. Bet kā vispār ir, tas ir tāds universāls teksts Čaka dzeja, kas ir atvērts jebkuram, vai tur vajag kaut kādu zināmu, nezinu, brieduma, izaugsmes pakāpi, kā saka, izaugt līdz Čakam, un tad tā pa īstam var atkodēt to, kas tajā dzējā ir? Nē, nu, pirmklasniekam vai pamatskolniekam, nu, nezinu, vai būs uzreiz skaidrs, par ko runām, bet atkal tā ir pasniegšanas lieta, pasniegšanas maniera. Es esmu skaitījis arī Čaku 8. 9. klasē, pat 7. klasē ir bijusi. Nu, protams, tas nav tik vienkārši, bet arī viņi saprot. Vispār jau tas, ko bērni saprot, tas mums reizēm nav pat nojaušams. To mēs paši nesaprotam. Mēs paši nesaprotam. Tā tas ir dzīvē. Jā, un jūs jau zināt, ka Čaka izrāda man ir Vilsona verandā, mums bija upesgrīvā, un cilvēki brauc no visurienes pie mums, pat no Gulbenes brauc, iedomājieties. Un tagad mēs ziemas laikā taisamies, tāds arī rādīsim Čaku Āgenskalnā, tur ir tirgu, tur ir viena maza telpa, 40 cilvēkiem apmēram. Jaunu verandu iekārtos? Jaunu verandu, nu tādu, nu, viesosimies. Izbraukumu verandu. Izbraukumu verandā, jā, mēs būsim, jā. Mēs rādīsim, un mēs ceram, ka arī Āgenskalna tirgu mums izdosies ar Valmieru Muļšas palīdzību, kas mums arī Čaka atbalsta ar Gardu Muti Zelteri, un ka tur vispār mēs ceram iedibināt tādu kultūras telpu. Mēs tā ceram. Bet tā Čaka izrāde, sākotnē Čaka muzejs, arī Vilsona mājas veranda, izbraukuma veranda. Jā, izbraukuma veranda, jā. Nu, tā, nu, var sakot, nu, trīs vietas, un tam mums vēl ar Lūsēnu ir sadarbība arī. To mēs mēģināsim Āgenskalnā izdarīt. Aha. Tā kā mums ir jauna kultūra telpa, var teikt. Ļoti. Radoši plāni. Jā. Radoši plāni, bet jūs esat apsolījis arī šorīt mūsu skatītājs iepriecināt ar Mazliet Čaka. Man nav problēma, jā. Lūdzu. Jā. Tu esi ballē, kur dāmas ar garām šlepēm. Bet es tev uz ielas, uz trepē, man salst, un savādas iedomas rādās. Es savās smadzenēs nositu 12 sūņus un ietinos viņu ādās. Ielklais sniegs vēš čaugans biespiens, es lieku galvu pie zirga purna, lai justu, kā smaržo siens. Miļā, tev tur drīz kļūs par karstu, nu saki, vai lai sniega pārslas es tvarstu, kas te apkārt virmo un tās nosūtu tev ar sulaini pirmo. Bet tu smaidi, jo par mani tev nav nejausmas.
Tu smaidi un lūdzi sev ko augstu. Un tad es redzu, laukā, nāc laukā, es saku. Savu plaukstu es tev par persiju tepiķu klāšu, pats tur uz galvas stāšu. Es tev zilganus tauriņus krāšu un uz savu ceļa mācītu ziloni dancināšu. Tikai lūdzu, nāc laukā, jo es redzu, tev viens jauneklis pieiet un noliec par tavu plecu. Ko jūs darīsiet nākošo vasaru? Ak, Dievs! Kāpēc es neesmu Kains? Bet te Sulainis ienāk ar saldējumu, kā lielu dzeltenu, ihtiozauru asaru, rožainā kristāla traukā. Sirds, par ko gan es skumu? Sapņi, tas ir mazas sudraba karotes, ar kurām var paēst bez naudas. Un es bez jaudas, cauri mūriem, cauri stikliem un telpu, kopā ar tevi ēdu šo saldējumu mirā. Vai tu jūti uz sava irbuļa manu elpu klūpam? Tvaikoņi līgojas okeānos, bet es reipstu no viņa šūpām. Zvaigzne atspiežās ar savu staru mans sānos. Pati kaut kur tālu, tālu. Nu ko, kas būs ar to jaunekli bālo? Nu kas tur var būt kādam daļas? Par 100 kilo gaļas. Mana mīļā, mana svētā un kairā, par katru zvirgzdu un visu pasauli vairāk, mīl savu saldējumu. Sirds, par ko gan es skumu? Eleganti. Viss ir atgrīz no izpildījuma, kā mēs runājām pirms tam. Jā. Paldies. Vilsons Čaks iedomas poguļi. Pirmais jā. Pogulis jau... Nu, jā, es tur arī dziedu starp citu ļoti skaistas dziesmas, jā, kuras visi zina. Un reizēm pat dzied Līze, es jau redzu, vai nu mēģina kaut ko filmēt, vai dzied, vai plāta mutis. Un aizver acis un vienkārši ir tanī jušanā, kas ir no jaunības, vai kas ir jau sasniegt, kas ir jau, ka, kur ir jau to. Visi talanti kopā ņemti, lai šo jušanu čakisko... Jā, mums apmēram stundu 15 minūtes iet izrādi. Na, tas ir pietiekami. Paldies. Jā, lūdzu. Gan apjomīgi. Paldies. Tātad ar Čaka 121. Gadskārtas, nu, tādu mazu slānīti nedaudz iepazināmies Mārtiņu Vilsonu.